Čau! Šī ir klase. Raidījums par mums, jauniešiem. Par skolu, dzīvi un lietām, kuras pieaugušie parasti nesaprot ar pirmo reizi. Ja neesi vēl līdz galam pamodies, viss ok. Galvenais, ka esi šeit un tagad. Nu ko, skatāmies! Viņa mācās 5. klasē. No malas parasta skolniece, bet patiesībā viņa ir ļoti oriģināla. Nu, neviens no malas to nepateiks. Iepazīsimies, Amanda. Šodien labi izskaties. Paldies. Tu esi kas? Norvēģijas mežakais. Violi ir līdzi? Jā. Uzspēlēsi? Labi. Esmu Amanda, man ir 11 gadi, es dzīvoju Ādažos. Es mācos Ādažu vidusskolā, ārpus skolas. Es nodarbojos ar violu spēli mūzikas skolā. Es jau sen visu laiku domāju, varbūt ja kaut kas cits, es nezinu, piemēram, kaut kā negatīvu, tā kā man ir radušās kaut kādas negatīvas domas, tad man tas sen jau bija. Un tad mans draugs atklāja savu noslēpumu, ka viņš ir teriāns, ja? Un es nezinu, kāpēc. Viņš izlēma man tā kā mācīt varbūt, darīt kaut aerobiks un ko mēs teriāņi tādu darām. Un tad viņam ienāca ideja, tā kā viņš apjautāja man dažus jautājumus, piemēram, kā es jūtos un tā tālāk. Un tad mēs aizgājām pie tādas dabas vietas. Un tad mēs izteicām dažus tādus vārdus. Un, tā var pārbaudīt, vai tu esi teriāns vai nē. Un tad, jā, tad mani pieņēma. Es esmu teriāns. Teriāns ir cilvēks, kurš identificējas kā dzīvnieks, kā piemēram viņš pagājušajā dzīvē ir bijis dzīvnieks. Un tā kā nogalināts par cilvēku, un tad nākamajā dzīvē viņam ir gadījies kļūt cilvēkam, un tad viņam, es nezinu, piemēram, sapņos rādās viņa iepriekšējā dzīve varbūt tās, un viņš jūtās varbūt, ka viņš tiešām neieder šajā pasaulē. Es neesmu viens no tiem variantiem, es esmu otrs variants, kurš ir sajaukts ķermenis. Man patiesībā šajā dzīvē ir jābūt kaut kam citam, nevis cilvēkam. Šo masku man draudzene uztaisīja, tā ir Norvēģijas mežakaķe, tā ir viņas maska. Es neatceros īsti, kā mana mamma reaģēja uz to, bet es zinu, ka mana māsa vienkārši sāka izsmiet mani vecākā, un tētim es vēl neesmu to stāstījusi. Jo daudz cilvēki arī bulijo mūs, jo viņi domā, ka mēs esam vienkārši mentāli slimi cilvēki. Par to, ka mēs staigājam uz 4. Un uzskatām, ka mēs esam dzīvnieki. Noskaidroju, ka man labākā draudzene, tagad es viņai to pateicu, kad esmu teriāns, tad es nezinu, viņa arī sāka interesēties. Klases biedri arī daži ir teriāņi jau kādus gadus pār daudz. Un tad, jā, es kaut kā atrodu tos teriāņu draugus. Un mēs klausamies visā teriāņu mūziku apmēram, un tad vēl runājam par daudzām šādām lietām. Bet es nesaprotu, kāpēc joprojām cilvēki izlemj tā kā bulijot tieši šādus cilvēkus. Varbūt, es vēl nezinu, varbūt mēs kā teriāņi vai alteri cilvēki furī, citu ķepnieki kemonomija, es esmu atu pieturētāji, esam kaut ko ļaunu izdarījuši pagātnē, bet es nezinu, pagaidām es to nezinu, man tā neliekas. Cilvēki varbūt vienkārši nepieņem dažādus cilvēkus. Katrs cilvēks ir atšķirīgs pēc apģērba, pēc vizuālā tēla, pēc uzvedības. Un tad mums liekas, ka tas ir nērti. Un kā jūs domājat, ja mēs jūtamies, kad mēs viņu nesaprotam, kas var rasties? Aizspriedumi. Un ja mums ir aizspriedumi, kas vēl lielāks mums var rasties? Konflikti un bailes, konflikta situācijas. Darbs grupās. Jums būs jāizveido stāsts par Annu. Kāda izskatās Anna? Jums būs katram attēlā. Bet būtu ļoti labi, ja jūs viens otram šos attēlus nerādītu. Un tad mums veidosies šie 5 stāsti.
Un ticiet man, paklausīties un sagaidīt to gala rezultātu būs ļoti, ļoti interesanti. Mēs šodien raksturojām cilvēkus no viņa attēliem un domājām, kādi šie cilvēki varētu būt, jo mēs viņus pirmo reizi dzīvē tā kā ieraugām. Un varbūt tā kā mēs viņus redzam, tā vispār tā kā nav. Varbūt mēs viņus redzam tā kā nejaukus, rupjus un baisus, bet varbūt tas ir tikai tas viņu izskats, kā viņiem patīk ģērbties. Patiesībā varbūt šie cilvēki ir jauki un varbūt vispār tā kā, ne tas, ko mēs domājam. Ikdienā Anna uzstājas, viņa dzied un dejo, arī veido kostīmus. Annas hobija – dizainēt tērpus un skicēt. Anna ir jautra, enerģiska, radoša un traka. Annas vizuālais tēls. Manta ir nokrāsota 3 krāsās. Anna valkā daudz aksesuārus. Cilvēki apbrīno viņu par viņas stilu. Tie arī ir ļoti šokēti. Pēc viņas izskata. Anna ir cietsirdīga, priecīga un pretīga. Anna ģērbjas kā imo, viņa vēl klases lietas, lai cilvēki nelien klāt viņai. Pēc kā jūs spriežat, kad viņa ir pretīga un cietsirdīga? Tā kā jūs domājat pretīga pret cilvēkiem vai īstenībā tā kā pretīga pati? Bet es jums gribu parādīt, ka tā ir viena tā pati. Anna? Mēs zinām. Jā, jūs sapratāt. Šī ir Anna un viņa mācas 5. klasē. Lai arī cik mēs būtu atšķirīgi, lai cik mums būtu sava veida domāšana, mums jāpatur prātā, bet atšķirīgs nav slikts. Ļoti grūti pieņemt atšķirīgos ir tāpēc, ka, tev ir tā kā savas domas, savs stils un to, ko tu dari. Ja tev dzīvē parādīsies kas jauns, tad tas nenotiks varbūt daudziem cilvēkiem, tas nenotiks tā kā uz klikšķas sitiena, kad viņi tā kā pielāgosies pie tā cilvēka. Tagad tu mēģini. Labi. Sāksim ar atkārtošanas stīgām. Nospēlē tagad jebkādu stīgu. Dažreiz es jūtos tā vientuļi, bet, es kaut kādā veidā atrodu, ko sev padarīt. Tiekamies klasē. Kad jaunietis jūtas citādāks, pieaugušie saka, tas pāries, bet nevienmēr tas tā vienkārši pāriet. Tāpēc šodien mēs parunāsim par to, kāpēc mums patīk būt atšķirīgiem, bet reizē tādiem pašiem kā visi citi. Kas ir tas atšķirīgais skolnieks skolā? Tas ir ļoti labs jautājums, jo mēs katrs esam atšķirīgs. Un parasti tieši kolektīvs, klases kolektīvs vienojas par to, kas klasē būs atšķirīgais un kas būs līdzīgais. Ir klases, kuras vienojas, ka atšķirīgie būs cilvēki, kuri ir garāki nekā pārējie, kuri mācās labāk, kuri mācās sliktāk. Un faktiski runājot par skolu vidi, runājot par klasi, tajā brīdī, ja klase sāk definēt, ka kāds no mums ir savādāks, kāds no mums ir atšķirīgāks, tas nozīmē, ka mēs jau esam lielās nepatikšanās. Patiesībā veselīgs klases klimats ļoti labi arī pieņem atšķirīgo. Viņiem patiesībā ir vienalga. Un arī šādās klasēs, kur atšķirīgos bērnus pieņem, psiholoģiskā drošība ir daudz augstāka. Bērni daudz vairāk atslābinās, un viņi ir daudz arī radošāki, jo kas arī notiek šajā brīdī, ja mēs paņemam arī kādu bērnu un pasakām, šis ir atšķirīgs, tā kā šo bērnu mēs tagad izolēsim, kas notiek, to redz visa klase. Un mēs, kā sabiedriskas būtnes, faktiski kā sociālie dzīvnieki, mēs ļoti ātri pamanām šos iztumšanas signālus, un to pamana visa klase, to pamana visi pieaugušie, un tas beidzas ar to, ka klasē rodas stress. Un šajā brīdī parasti, kas notiek, ja klase definē, tātad ar šo mēs nedraudzēsimies, tad sāks veidoties mikrogrupas, un parasti šādās klasēs arī izveidojas tā saucamās klases zvaigznes.
kādi bērni, maza mikrogrupa, kura definē. Tātad tu ar to nedraudzēsies, ja tu apsēdīsies blakus tam, tad es vairāk ar tevi netaisīšu grupu darbus. Ja tu dosi šam norakstīt mājas darbu, tad notiks tas un tas. Un šī mazā mikrogrupa sāk kontrolēt visu klasi. Un šajā brīdī stress ir visiem, jo neviens negrib būt izstumts, visi grib būt pieņemti. Un kas notiek, tad pārējie norobežojas, pārējie negrib aizstāvēt. Un kāpēc viņi negrib aizstāvēt? Jo pēc tam viņi būs tie, Jā. kas būs izstumti arī. Redzi, kā tu jau zini? Tu jau to zini. Nu, lūk, līdz ar to tā pieaugušo loma ir tāda, ka pieaugušajam ir jāredz šī situācija, un tās pazīmes ir ļoti viegli nolasāmas. Pirmkārt, es domāju, ka tu pats vari zināt. Varbūt tu jau zini, varbūt ka tu vari nosaukt kādas pazīmes, ko tu pamani, ka šo bērnu sāk klasē izstumt. Varbūt to, ka, piemēram, sportā visi ir sastājušies rindās, vajag saukt komandas, un tad ir vienmēr tas viens, kuru izsauc pēdējo. Jā, tā ir briesmīga metode vispār. Tā ir ļoti slikta skola, kas izmanto šīs metodes tieši izsaukšanu, jo mēs arī redzam tieši to sociālo hierarhiju klasē. Un tas arī nostiprina sociālo hierarhiju. Labi, tas ir viens. Nu, es pat nezinu, kā to izteikt, bet vienkārši ir atšķirīgāks. Varbūt tas kā ģērbjas, un tā varbūt tas arī ir kā variants. Jā, par ģērbšanos ir ļoti interesanti, jo tā ir viena no veselīgas vai neveselīgas klases pazīmēm. Un tas arī vecākiem un pedagogiem. Ja tu mājās stāvi pie spoguļa un domā, es nevilkšu šo apģērbu, jo tāpēc, ka par mani tad smiesies klasē. Tas nozīmē, ka klasē jau sociālā izstumšana ir sākusies, jo tas nozīmē, ka klase, grupa sāk kontrolēt tavu identitāti. Tas nozīmē, ka tu vairāk nedrīkst izskatīties, kā tu patiesībā jūties. Un tu noteikti esi redzējis arī piedzīvojis kolektīvus, kur katrs ģērbjas pilnīgi jocīgi. Un katrs izskatās tā, kā viņš vēlas, un visi ir ar to mierā, visi ar to ļoti relaksēti. Ja, tā kā tu arī piedzīvosi, ka tādās psiholoģiski drošās, iekļaujošās vidēs cilvēkiem patiesībā ir vienalga, kā otrs cilvēks izskatās. Galvenais, lai viņš justas labi, un galvenais, lai viņi viens otram nedara pāri. Jā, tātad to sauc arī par tādu sociālo kontroli, ka izstumšana sākas tajā brīdī, kad kolektīvs sāk noteikt, kas ir pareizi, kas ir nepareizi, kā pareizi izskatīties, kā pareizi runāt, kā pareizi sasveicināties, un tie, kas dara atšķirīgi, tie tiek sodīti. Kāda ir tā vecāku loma šajā visā, pat cik vecāks, protams, nezin tik ļoti daudz, kas notiek tajā skolā? Ja būtu tāds labs, kvalitatīvs mācība process, vecākam arī nemaz nav jāzina, kas notiek skolā. Protams, tā ir tāda veselīga interese. Hei, vai skolā tev klājas labi, vai tev ir interesanti skolā, vai tev ir draugi skolā, kas tev skolā sagādā prieku. Un, protams, vecākiem ir jāzina, kas notiek skolā tādā informatīvā līmenī, bet patiesībā viņiem nav jāvada mācību process. Un vecākiem ir jābūt vienkārši vecākiem. Un, ja vecāks pamana, ka bērns lūdz palīdzību, vai ka bērns dod signālus, un tie signāli ļoti vienkārši. Piemēram, pirmajās klasītēs bērns var pateikt, man klājas labi skolā, bet neviens man nedod roku. Ja, un vecāki zina, hei, viņiem ir 18 bērni klasē vai 30 bērni klasē, un visi ir pa pāriem. Ja kādam nedod roku, tad tas nozīmē, ka tur sākas izstumšana. Un šajā brīdī tā vecāka pirmais pienākums būtu ļoti saudzīgi uzdot jautājumus un neskriet, izrēķināties uz skolu vai lausties iekšā klasē un tā kā pateikt tā kā ar varu. Tagad tu dosi roku viņam. Un, ja vecāks nedod Dievs tā izdarīs, visbiežāk bērns pārtrauks stāstīt, kas notiek skolā, jo viņam būs bail, ka tās vecāku emocijas bieži vien ir pat lielākas par paša bērna emocijām. Bērns tikai tur tā pateica tā starp citu, hei, mums bija konflikti, un tas bērns jau nomierinās, un vecāks joprojām paliek dusmīgs, un konflikti skolā ir vajadzīgi. Mēs mācāmies konfliktēt skolā,
Lūk tā, līdz ar to šajā brīdī tas vērtīgākais būtu, ja vecāks pajautātu bērnam, kā es tev varu palīdzēt. Vai tu vēlies, lai es aprunājos ar audzinātāju, vai tu vēlies, lai mēs kopā izdomājam kaut kādas mazās attiecību, draudzību formulas, vai tu vēlies, lai mēs palīdzam izdomāt tev, ko darīt starpbrīdī citu, ja tev paliek par intensīvu tieši starpbrīdī šī klasē, bet nedrīkst būt situācija, ka nesaskaņojot ar bērnu, vecāks dodas un sāk izrēķināties ar pedagogu vai sāk veidot kaut kādas sapulces, jo tam bērnam būs tā sajūta, ka viņš nevar to vecāku kontrolēt un vadīt un ka viņš neko nevar sagaidīt. Viņš zina, ko sagaidīt no klases biedriem, bet viņš nezina, ko sagaidīt no vecāka. Un tas, ko mēs esam arī piedzīvojuši, ka bērni nestāsta vecākiem, kas noticis, tāpēc, ka viņi vēlas pasargāt vecāku emocijas. Ļoti bieži vecāki dodas skolās ar milzīgu spēku. Viņi risina ne tikai bērna problēmas, bet viņi atrēģē kaut kādas savas 12 gadu bērnības traumas, ko viņi piedzīvoja tajā skolā, un tad viņi bija mazi, un viņi nevarēja izrēķināties, un tagad viņi izauguši lieli, un tad viņi tagad iet un gāž tās visas dusmas tai nabaga skolai virsū. Un, jā, līdz ar to bērni mūs veido kā pieaugušos par citiem cilvēkiem. Mēs izaugam arī kā personības. Skatoties filmu vai izrādi, mēs skatāmies uz aktieri, bet ir jau arī vēl kāds, kurš atbild par to, ko aktieris velk uz skatuves. Tērps pastāsta stāstu, pirms vēl aktieris ir sācis runāt. Šodien Amanda brauks pie tērpu māksliniekiem. Tā ir profesija, kur ir vajadzīga ļoti liela fantāzija. Šodien es došos uz teātri, kā īsto teātri, satikt īstu kostīmu mākslinieci. Man interesē tērpu mākslinieka profesija, jo man interesē tas, ko viņi dara tā kā pašā sākumā. Viņiem ir ideja, kādu tērpu viņi uztais vai apģērbu, vai arī viņiem pasaka, ka viņam vajag to un to, un tad jā, tad viņš to izdara to. Labdien! Čau! Man sauc Amanda. Man sauc Ilze. Prieks iepazīties. Gribi redzēt kaut ko vairāk par kostīmu? Ļoti. Darināšanu. Tu man pastāsti, kas tev interesē tajā kostīmu darināšanā un kā tu vispār līdz tam nokļuvi? Man vienmēr ir padavies priekšmets dizainā un tehnoloģijās, šis viss, un tad es sapratu, ka tas varbūt ir tas, kas man varbūt nākotnē ir jādara. Viss, kas te ir, īstenībā to es pat esmu taisījusi, jo šajā teātrī tiešām kā kostīma mākslinieks es ienāku un arī pati tad visu uzražoju, kas ir atkal pretēji kādiem citiem teātriem, kur ir darbnīcas pieejams. Tīri par to tehnisko kaut kā. Tai maskai man pamatā bija kartona tādas dzīvnieku maskas, kas ir nopērkams veikalos, droši vien es redzējuši. Nezinu, tie paši pamati. Jā, paši pamati. Pa virsu limēju lūk to kā žogu, un tad es baigi pētīju, kā tad katrs tas dzīvnieks izskatās. Jo, piemēram, šis ir lācis, tas mums bija jenots, un šis bija vilks. Un tad es skatījos, kā tas dzīvnieks izskatās, un tādas krāstos kažoks arī līmēja klāt un uzšuva ausis un gumijas, lai tam aktieriem turās galvā šī maska. Par cimdiem bija diezgan līdzīgi, jo tie ir riteņbraucēji cimdi īstenībā. Jā, viņi tādi riktīgi forši un pulkēni, un vispār aktieriem šitie cimdi ļoti patika. Rekurotis. Tiešām interesanti un jautri. Un atkal tad katram tam dzīvniekam kaut kā pielāgojoties, jo šie tad bija jenotam. Izrāde mums bija par konkrēti vienu bērnu, jaunieti, kurš gribētu kļūt par kvadrubēru, bet viņš īsti nezina, kā šajā kustībā iekļauties, jo viņš ir tāds no malas, tad tas viņa kaut kāds tas pārtapšanas ceļš. Jā, tā izrāde īstenībā ir ļoti, ļoti forša. Bet kāpēc te izrādē ir vecuma ierobežojums? Izrādē ir iekļauti interneta dažādi komentāri, kur cilvēki gan Latvijā, gan ārzemēs komentē zem videoklipiem, kas ir pieejami internetā par šiem kvadrubēriem, un tie ir diezgan tādi cenzētā leksikā sarakstīti. Un tad viņi šajā izrādē tiešām parādās, lai labāk paustu kaut kā to sabiedrības attieksmi pret kaut kādām šādām jaunām kustībām, kas parādās un sabiedrībai nav pieņemamas neskāpēc. Kas vēl man likās interesanti, ka katram tam dzīvniekam ir tas kaut kāds specifiskais pēdu nospiedums.
Un tad es gribēju, lai tajā izrādē tiešām var just, ka cilvēks pārskrien pāri skatuvēju un paliek tās pēdas. Un tad es kurpēm taisīju šādas gumijas formas, ko es līmēju klāt. Pie pavisam parastas kurpes vienkārši līmēju klāt šīs gumijas formas, lai būtu dzīvnieki tie nospiedumi paliktu. Daudz cilvēki no citu teriāņu apgalvo to, ka viņi tā kā uz apaviem parasti tā kā šīs ķepiņas tā kā veido ar karsto līmi. Tieši bet es gribu pajautāt, ar kādiem jūs tā kā priekšmetiem jūs to darījāt? Un mūsu visi izrādi ir tā, ka viņi skrien un tā kā tiešām vingro, tad karstā līme sāk krist nost. Un tad es izmantoju, ir tāda nopērkam šāda melnā gumija un ar tādu kā kaltiņu. Un ar to es izgrebu šo formu. Un tad to vienkārši ar līmu pielīmēju klāt pie kurpes. Izrāde bija par kvadruberiem. Un viņiem ir ļoti svarīgi tās kustības, ko katrs dzīvnieks veids. Un mēs pētījām, kā lapsa lec, kā lapsa veļās, kā vilks tur uzreiz pilnīgi savādāk viņš pārvietojas. Tad, tā kā šī kustība ir tik svarīga un tas ir tāds tā kā milzīgs treniņš, tad mums tiešām tie kostīmi arī bija kā tādi sporta tērpi. Caurspīdīgāki, netik caurspīdīgi, ka tas tiešām bija kā tāds sporta tērps, kuram klāt nāk šis elements, kas ir vai no aca, vai ir tās ķepiņas, vai maskas. Bet jā, ka tas viss ir balstīts tajā treniņā, ka tas ir tas sporta tērps, lai nebūtu karsti. Ko tu par to domā? Tā arī nedaudz neparasti var būt tās arī. Un mēs kā tādi teriāņi apmēram, mums tas ir kā hobijs arī. Jā. Kā viņi tieši tur tā kā mācījās, cik ilgi apmēram viņiem aizņēma iemācīties šo quadrobikas sporta veidu? Viņi ir profesionāli dejotāji un horeogrāfi, tā kā viņi ar kaut kādām kustībām viņi ir pieraduši. Tas ir viņu darbs un viņu profesija kustēties ļoti veikli dažādos virzienos, bet tieši šai quadroberikai, viņi pievērsās 2 mēnešu laikā, viņi pētīja, kā kustās katrs dzīvnieks un pēc tā tad arī tās savas kustības izveidoja šo horeogrāfiju priekš izrādes. Man laikam patīk visvairāk tas vilks. Vilks, jā, tas gaišais. Šī tad bija arī vilka aste. Šitā mēs izskatās. Jā, un tās cimdi arī bija tīri funkcionāli, tāpēc, ka viņi tiešām skrien uz visām 4. Un tās rokas un pirksti jau arī tiek, viņiem ir slodze. Jā, jo viņi tā kaut kā zāles skrien un grīda jau ir šī pati cietā grīda. Cieta. Jā. Bet ar laiku pierod vienkārši. Jā, ar laiku pierod. Ļoti liels. Viņš kaut kādā veidā arī aiztaisāms? Nē, viņš mierīgi var stāvēt vaļā. Kā vispār var kļūt par kostīmu mākslinieci? Pirmkārt, ir baigi jāinteresē šūt. Man arī, laikam, tā bija bērnībā. Man tiešām interesē šūt, un es šūju gan lelēm kleides, gan kostīmus dažādus. Bet tā kārtīgi tam pieķerties var Mākslas akadēmijā scenogrāfa nodaļā, kur mums pasniedzēja Kristīna Jurjāna, kas ir ļoti izcila kostīmu māksliniece, un tad caur viņas skolu esmu gājusi un to visu uzzinājusi, ko es zinu šobrīd. Bet, Ildze, kā tev vispār gāja skolā, kā skolniecei? Man laikam, es esmu lauku skolā, es sāku mācīties, tas bija tur pie Iecavas puses. Skolā grūti man gāja ar sarunāšanos, jo es biju ļoti, ļoti kautrīgs bērns. Es domāju, ka kļūt drošāks var tikai tad, kad tu nostādi sevi pretī šīm situācijām, ka tev vai nu kāds apceļ, vai nu tu esi kautrīgs, ka tu to droši kaut kā, ja tu esi par sevi pārliecināts un ja tev ir sajūta, ka tas, ko tu dari, ir pareizais kaut kāds ceļš, tad pilnīgi vienalga, kas tur apkārt notiek. Tā bija man kaut kāda sajūta skolā. Un vēl man ir jautājums, no kurienes vispār rodas tā pati galvenā ideja vai skice? Tas pats sākuma punkts, no kura rodas viss darbs. Katrai izrādē tas kaut kāds radīšanas process ir mazliet savādāks. Šeit bija tā, ka režisorei un dramaturģei bija ideja, ka mēs varētu taisīt izrādi par kvadruberiem, un līdz ar to es sāku pētīt šo kvadruberu kustību un pētīt, kā viņi ģērbjās ikdienā. Tas bija tiešām tāda dokumentāls pētīšana. Un caur to sāku zīmēt skices. Tā skices radīšana jau arī ir kā instruments, kā radīt kaut kādu ideju galvā, ka tu vienkārši viņu uzzīmē. Tās pirmās skices man bija tādas, kuras pētīju
kā tās maskas tieši izveidot, kā viņiem ir tie cimdiņi un ķepas. Lai labāk saprastu, kā tie dzīvnieki kustās, es pati skrēju pa mežu un filmēju. Kādu mācību priekšmetu man būtu jāmācās, lai es varētu kļūt par kostīmu mākslinieci? Tiešām svarīgi ir matemātika, lai veidotu piegrieznes. Ir tiešām jārēķina, jāskaita kopā. Vai tik pa laikam sašuja kādu kostīmu? Man bija vienreiz ideja, kad es varētu uztaisīt pats savu lelli. Tad es viņai tā kā sāku šūt drēbes. Yeah. Tas bija diezko sarežģīti. Jo man mājās stāvēja viens audums. Tas bija filts audums, vairākas krāsas. Un tas bija patiesībā grūti, es viņu sašuvu. Un tai lēlē tā kā bija domāts, ka viņai galva ir lielāka. Un tad no apakšas nevarēja nekādreiz uzvilkt. Un pēc tam es sapratu, pagaidi, bet kā es tad viņai drēbes uzvilkšu? Jā. Nē, bet tas ir ļoti labi, ka es arī sāku šūt lēlēm. Tā kā to noteikti vajag turpināt un darīt, pat ja ir grūti, tad vienmēr jau izdomās, kā to piegriezt, uztaisīt tādu, ka var uzvilkt un viss dara. Un tas ir tāds radošais process, ka tu iemācies no savām kļūdām. Un, ja kaut kas nav sanāks, tad šī atkal nākamo. Man liekas, ļoti labi. Tiekamies klasē! Šis bija raidījums Klase par mums, skolniekiem. Skaļiem, klusiem un dažreiz arī nesaprastiem. Skola nav perfekta, bet mēs arī ne. Kaut kas labs jau tur visā šajā ir. Izbaudi brīvdienu vai arī vienkārši šo dienu un tiekamies jau klasē pēc nedēļas. Čau!